Re, viss ēters ir te! Attīstoties tehnoloģijām un cilvēkiem pandēmijas dēļ arvien vairāk strādājot no mājām, pieaug pieprasījums pēc informācijas tehnoloģiju speciālistiem. Centrālā statistikas pārvaldes dati liecina, ka ik gadu studijas IT jomā pabeidz aptuveni 700 cilvēku. Taču ar šo skaitu nepietiek, dažus uzņēmumus arī neapmierinot apgūtās prasmes. Lai kaut nedaudz risinātu šīs problēmas, Liepājas tehnoloģiju klāsteris izveidojas valstī bezmaksas mācību kursu – mākslīgā intelekta talentu programma. Ekonomikas ministri informē, lai gan ir pieaudzis gan IT darba piedāvājuma skaits un atalgojums, tāpat COVID-19 pandēmijas laikā ir krietni palielinājusies nepieciešamība pēc šiem speciālistiem. Prognozes rāda, ka līdz 2027. Gadam iztrūkums būs 2000 darbinieku, līdz 2030. Gadam 3500 speciālistu. Mēs zaudējam uz konkurētspēju. Vai tā ir zemāka produktivitāte, ka mums nav speciālisti, kas īsti no tos procesus pārzina un spēja attīstīt, vai no attiecīgi ir šī te cenā vai izmaksas konkurētspējā, kur mums, teiksim, šajā cilvēka faktora jāiegūt krietni lielāku līdzekli, līdz ar to mēs nespējam, teiksim, tik optimāli iet tirgu ar savu to pakalpojumu vai produkciju. Liepājas tehnoloģija klasters, kas apvieno Liepājas uzņēmumus, organizācijas un eksperts šodien par saviem līdzekļiem radīja mākslīgā intelekta talentu programmu, lai sagatavotu viņiem nepieciešamos speciālistus, kur jau trūks darba tirgu. Ņemot vērā, ka nu jau gandrīz 80% mobīlu aplikāciju izstrādē un uzturēšanā vairāk vai mazāk tiek izmantots mākslīgais intelekts, aktualizēsies tieši šo speciālistu nepieciešamību. Tās ir arī viens no augstāk apmaksātajām algām un ļoti progresīvs tehnoloģiski pieblīvēts virziens, kurā doties, un to nav viegli apgūt. Un tāpēc ir vajadzīgs šis atbalsta tīkls, pielāgota programma, kas palīdz ātri sagatavot speciālistus. Ja mums ir uzsvars programmā, kad visi praktiskie darbiņi, ko viņi realizēs, mēs vēlamies viņus pielāgot kaut kādiem reāliem izaicinājumiem, kas ir Liepājas pilsētā. Kopumā programmā piedalās 14 talantīgi 18 līdz 23 gadus veci Latvijas jaunieši ar izcilām sekmēm mācībās, no kuriem lielākā daļa jau studē universitātēs. 9 mēnešu garumā viņi tiks sagatavot darbam mākslīgo intelektu, daudz dziļāk apgūstot C++ un Python programmēšanas valodas. Pašu programmas dalībnieks stāst, ka viņi piedalīties kursā vēlējās tieši praktisko prasmi apgūšanas dēļ. Man liekas, augstskolās joprojām arī ir tāds, kad mēs parādam, kā mēs kaut ko uzprogrammējam vai kaut ko, bet prasās, nu, man prasās kā datorzinātnes studentam, varbūt man biežāk prasās arī aiziet uz kaut kādiem uzņēmumiem, paskatīties, kas tur notiek un ko viņi dara un kā viņi to dara praktiski. Un tā ir vēl viena foršā lieta tieši par šo mākslīgo intelektu talentu programmu. Vēlētos salīdzināt šo programmu ar tādu, kā pirmās klases biļete ceļā uz karjeras sākumu, jo ar visiem iespējamiem bonusiņiem, kā zinošiem pasniedzējiem, motivējošu vidi un citiem jauniešiem, kas vēlas būt šajā nozarē. Tas pēc programmas veidotāja teiktā arī ir viens no galvenajiem šī kursa bonusiem, jo pēc tā absolvēšanas jauniešiem būs iespēja doties apmaksātā praksē Latvijas vadošajos mākslīgā intelekta izstrādāšanas uzņēmumos, kas tādējādi arī palīdzētu pašiem komersantiem cīnīties ar darba spēku trūkumu problēmu. Plānots, ka programmā studenti tiks uzņemti arī nākamgad. Jānis Spruģis, Cinis, Elvijs Puķēvits, TV.